Sveiki! Mans vārds ir Līga Wiedenbauma, es esmu Tukuma mākslas muzeja vadītāja. Es tiešām teikšu šeit būt, jo, cik es saprotu no programmas, es principā vienīgā pārstāvu reģionālu muzeju. Un kas tad ir Tukuma mākslas muzeja radošā formula? Jāsaka, ka es Tukuma mākslas muzejā strādāju tikai nepilnu gadu, 2015. gada oktobrī. Un principā jau no paša sākuma man saistīja doma par to, kas tad varētu būt tā platforma, ko varētu strādāt Tukuma mākslas muzejs. Un, lai saprastu, kas tad varētu būt specifiskais manam muzejam, protams, pirmais ir tas saprast, kas tad vispār ir un kas tad ir tas lauks, ar ko vispār var strādāt. Un tad pirmais, protams, ir tas, ka Tukuma mākslas muzejs ir reģionāls muzejs, un tas jau diezgan daudz ko iezīmē. Tas ir arī, principā, tas ir skatītājs, ar ko tiek strādāts. Tas nav valsts skatītājs, kas ir pieredze pie dažādām mākslas formām, kas tomēr ir ļoti tradicionāli domājošs skatītājs. Un tas ir jāņem vērā. Otrs, protams, muzejam vienmēr ir svarīga kolekcija, un Tukuma mākslas muzejs izceļās ar to, ka reģionāla muzeja starpā muzejam ir izcila gan glezniecības, gan arī tēlniecības kolekcija. Un muzejam arī ir ilgstoša vēsture. Tas ir pirmais muzejs, kas ir mākslas muzeja dibināts reģionos. Un tad tas varētu būt tas atspērīgs punkts, ar ko būtu jāstrādā. Bet tā kā līdz muzejām manas darbības lauks bija saistīts ar laikmatīgo mākslu, ar dažādiem laikmatīgās mākslas projektiem, tad es arī zināju, ka laikmatīgā māksla tā, kas būtu ienest savā muzejā. Un pirmā izstāde, kas tika veidota, bija attēla atmiņa, ko es ļoti apzināti veidoju tādu tematiski ļoti vienkārši, paskatoties to, kā ar atmiņām strādā dažādi laikmatīgie mākslinieki, kur izmanto fotogrāfijas un video, bet te jau uzreiz saskāros ar to, ka laikmatīgā māksla vienkārši izstādīta nav piemērot reģionālajiem skatītājiem, viņš vienkārši to nesaprot, viņš ir pieredze pie tās tradicionālām formām. Un tā rezultātā reaģējot uz to, uz arī sarunām ar apmeklētājiem un arī vietējiem māksliniekiem, radās izstāžu sērija Doļs, kas tad tika sākta šī gada maijā, un tā turpinās arī tagad, un mums ir nākamā gada, un koncepcija ir ārkārtīgi vienkārši. Tā kā muzejam telpas ir ārkārtīgi maz, mums ir divas tādas telpas, viena lielāka un mazāka, un paralēli tātad tiek izstādīta lielajā telpā līdz šim tātad kaut kas no kolekcijas, aktualizējam mūsu milzīgo kolekciju, vai arī kāds reģionālais mākslinieks, vai arī kāds mākslinieks, kas sabiedrībā labi zināms, plus mazajā telpā tātad kaut kas no laikmatīgās mākslas, kas sasaucās ar šo te lielo zāli, vai tematiski, vai konceptuāli, vai saturiski, vai kā vēl projektā tas sanāk. Un pirmais projekts, kas tika īstenots, bija šajā sērijā, bija Siliņa, glezniecības izstāde, kurai paralēli bija izstādīta interaktīva instalācija. Lauris Evis Vēvers, laika plānotājs. Un šis izrādījās ārkārtīgi veiksmīgs projekts, kas sākumā citu muzeju kolēģi bija diezgan skeptiski. Tad izrādījās, ka šis bija arī apmeklētājiem ārkārtīgi interesants projekts. Jo šeit redzēt, kas no muzeja nāks, kur šī instalācija tika ļoti aktīvi veidota, pārveidota un tās pārveidot ir iesaistījies gan lielie, gan mazie muzeja apmeklētāji. Otrs projekts jau nedaudz konceptuāls bija Ārija. Izstāde Vilnīts Āriņš ir muzeja dibinātājs, un arī ilgstošs patītājs un arī viens no izcilākajiem Tukuma aiznotājiem. Un Āriņam paralēli izstādīti Arturu Bērziņu prātu darbi, kas teicībā arī nebija to redzēt šeit Rīgā, kur joprojām var redzēt. Tas arī veiksmīgs dots. Un šeit vienmēr ir tas, ka paralēli izstādēm mēģinu atrast kaut kādu nelielu interaktīvo momentu, kā iesaistīt skatītājus un īpaši domāt par mazajiem izstādes apmeklētājiem. Šajā gadījumā krāsojuma lapa
katrs izkrāsot tādu populāru ārju motīvu, vārdas. Pēdējiem projektiem, kas notika septembrī, oktobrī, bija trešais projekta pāris, kur ir veltīts reģionālai māksliniecei, arī muzejniecei, un šeit lielajā telpā un mazajā telpā bija ļoti eksperimentāls projekts, kurš beigās izrādās ir izraisījis lielākās diskusijas tukumā, un tā bija somu mākslinieku, ķēdes somu mākslinieku grupas aktivitātes sadarbībā ar tukumu jauniešiem. Un šis bija projekts, kurus ieplānoju, un arī kurš tika veikts Latvijas mākslas festivāls un vēlu tika ietvaros. Un šis bija tāds iestrādājis pasākums, kā muzeju iesaistīt jauniešus, bērns un jauniešus, jo tā ir auditorija, kuru īpaši reģionā ir tā nedaudz grūti jaunieši iesaistīt un ievilēt muzejā. Un tad šajā te projektā somu mākslinieki dzīvoja tukumā 6 dienas jauniešu centrā un kopā ar jauniešiem tad arī apdzīvoja jauniešu centru blakus esošo būvlaukumu, un mākslinieki kopā ar bērniem veidoja vidi un paši arī veidoja performances, tā ziņā ieejot šajā te jauniešiem zināmajā teritorijā un kopā ar viņiem darbojoties, iesaistot viņus savās aktivitātēs, plus vēl arī paši arī kaut ko performējot. Un šis bija pasākums, kurš nedēļas laikā arī izraisīja 6 rakstus vai komentārus, 3 komentārus vietējā avīzē. Tas bija tāds ļoti diskusiju raisošs pasākums. Un pēc projekta tad somu mākslinieku dokumentējošu filmu bija skatām arī muzejā. Un pārsteigumi bija tiešām tas, ka arī uz atklāšanu ieradās arī jaunieši un bērni. Un tas ir tāds tiešām nebijis pasākums, kad paši atnāk un kad nav nekāda šāda pamudināšana vajadzīga. Tā, un šobrīd muzejā ir skatāms no šīs sestdienas pēdējais šī gada dots, kas tad no kolekcijas tiek izstādīta viena tāda mūsu kolekcijas spēle, Francisko Gojas albums, Vēdības un līdzības. Un savukārt šobrīd jau šajā pirmā lielajā zālē ir laikmatīgās mākslas izstādes savāds gadījums, kur esam kopā 3 darbu grupas. Un, ja par šo izstādi sākumā nedaudz baidījos ar domu, kā uztvers pārējais kolēģi iespējams tādas nedaudz tādas diskutējumus, tēmu ziņā darbus, Raidam Kalniņam, darbu varoņi ir dažādi miroņi un dinozauri, kur izēja papas un tam līdzīgi, bet pārsteigums bija tas, ka visi atzina, ka izstāde ir ārkārtīgi interesanta, arī norādīja to, ka šī izstāde būs interesanta jauniešiem, kā tas arī sākotnēji arī pēc tēmas bija domāts. Tā kā, jā, un šajā gadījumā šai izstādē ir paredzēts tāds iesaistošais pasākums jauniešiem un bērniem veltīt tādas sarunas par laikmatīgo mākslu, tad arī paredzēts, ka arī Maija Kuševa, šīs izstādes dalībnieks arī ierodas tukumā un kopā ar bērniem veido radošo darbnīcu. Un tādā veidā mēģina arī jaunieši interesēt laikmatīgajā mākslā. Tā, un kas tad būtu tā formula? Tukumāks muzejam, tā varētu būt tā īsti tā, kad skatīties uz muzeju kā tādu sadarbības platformu starp apmeklētāju un muzeju speciālistu. Muzejs, manuprāt, ir telpa, kur satieks gan šis tradicionālais un laikmatīgais, un parādās gan tādas vispār pieņemtas mākslas vērtības un arī jaunu formu meklējumi. Un muzejs tad arī ir vieta, kur ir iespējams gan kontemplācija, gan arī vienkārši darba baudīšana, gan arī diskusija. Jā, un mērķis tad ir tas, ka, lai muzejs nepaliek vienkārši zīme pilsētā, kas saplūkst ar citām izkārtnēm, ka tiešām viņi arī kaut kur vērt. Paldies!